Re, viss ēters ir te! Vēsture atkārtojas. Tā uzsver vēsturnieki, kad šodien pieminot pret latviešu tautu vērstā totalitārā komunistiskā režīma genocīdu upuriem. Paralēlis starp notikumiem pagājušā gadsimtā, kad tika iznīcināti gan ukraiņi, gan latvieši, ar pašlaik notiekošo Ukrainā ir nepārprotams. Par to atgādina vairākās Latvijas pilsētās atklāta izstāde – komunisms, vienādības zīme, rašisms. Plašāk stāsta Zandozo Balote. Komunisms, vienādības zīme, rašisms ir Ukrainas valsts arhīva Nacionālās atmiņas institūta sagatavota plakātu izstāde, kas šajās dienās atklāta vairākās Latvijas pilsētās un šodien arī Rīgā. Ukrainas Nacionālās atmiņas institūts norāda, paralēles starp notikumiem ir nepārprotamas. Vēsture tiek atkārtota ar tādu pašu nežēlību un tautas iznīcināšanu, kā pagājušajā gadsimtā. Nacionālā arhīva izstādes veidotāji uzskata, ka rašisms ir radies no nenosodīta komunisma, jo nenosodīts ļaunums pieaug, un tieši nenosodīts komunisms ir pārvērties par šodienas rašismu. Šajā izstādē mēs parādām nevienkārši paralēles starp komunismu un rašismu, mēs liekam vienādības zīmi, parādot cilvēku likteņus. Izstādē apskatāmi 13 cilvēku dzīves stāsti, pret kuriem totalitārais režīms vērsies pagājušajā gadsimtā, kā arī tie, pret kuriem šogad. Direktori, zinātnieki, lauksaimnieki un uzņēmēji cietuši iznīcināti tikai tāpēc, ka ir ukraiņi, runājuši ukraiņiski un gribējuši strādāt dzimtenē. Vienīgais no fotogrāfijās attēlotajiem, kurš izdzīvojis, ir Melitopolis mērs, kurš ilgstoši tika turēts gūstā. Izstādes plakātu tulkošanu uzņēmies Latvijas publiskās atmiņas centrs. Neparasta, traģiska situācija, kurā mēs gūstam tādu kā ilustrāciju par to, kas ir noticis ar mums pagātnē. Tas ir paralēles. Paralēles Ukrainas vēsturē, kurās mēs varam saskatīt arī Latvijā šajās paralēlēs. Lasot šo stāstus, mēs redzam arī mūsu pašu stāstus šeit Latvijā. Šogad lielākā pasaules daļa ir sapratuši, ka esam novērtējuši tikai vienu ļaunumu, un komunisms nav bijis novērtēts kā noziegums, un visi tie, kas šos noziegumus pastrādāja, to dara atkal. Arī Latvijā dzīvojošo ukraiņu biedrības norāda uz vēstures atkārtošanos un cer, ka to sapratīs iespējami vairāk cilvēku. Jo vairāk mēs rādīsim cilvēkiem to patieso Krievijas seju, jo vairāk viņi pievērš uzmanību. Izstādes autori uzsver, komunisms, neticis pienācīgi nosodīts pēc Padomju Savienības sabrukuma, piedzīvoja atkārtošanos laikmetīgajā Krievijā, tagadējā rašismā. Tas izraisīja karu, kura aculiecinieki mēs esam. Latvijas vēsturnieki uzsver, ir jādara viss, lai jau nākamgad tiktu sodīti atbildīgie par šiem izdarītajiem noziegumiem. Zandozo Balodegars Koveļevskis, Latvijas televīzija.